Sveiciens visiem LMT Straumes un Sporta centra TV skatītājiem no Rīgas, no Nacionālās sporta bāzes Arkādijas, Dabīgais laukums un Rīgas derbijs, Rīgas futbola skola pret Riga FC un tikai 6 spēlēs, jo jau 4 iepriekšējās viņš izlaida savainojumu dēļ. Pirmais sitiens pa vārtiem, pirmais bīstamais moments rāda mums Oļegu Timofejevu. Lai to izdarītu, vajag vienkārši uzvarēt šodien. Un šeit Jurkovskis vai Litovka, un Litovkam jādodas atpakaļ. Romāns Ručkovskis un diezgan ātri atgriezās komandas rindās, neizlaižot daudz spēļu. Pirmā liešām bīstama iespēja. Kā turpināsies šis uzbrukums, tālu piespēle, bet uzbruka Apiņš. Werners Apiņš un sit no distances. Werners Apiņš, sitiens vārtu rāmī. Ļoti laba epizode var izveidoties. Tagad jāpalīdz Ensaņē saņem bumbu, viens pats sitiens pa vārtiem un Litovka. Romāns Ručkovskis savāc bumbu, otrais temps uzbrukumam, vēl viens sitiens, bet šis gan nebija tas spēcīgākais. Staicilietim bez rezultivitātes punktiem nākās iztikt. Noteikti viņam gaida viņš, bet tagad Jurkovska sitiens. Jaus atpakaļ Timofejevam. Ļoti laba saspēle, Timofejevs sodlaukumā piespēle un tur paliek bumba sodlaukumā, bet neizdodas Timofejevam to virzīt. 25 gadi, ja kas, tā kā viss viņam vēl priekšā sitiens un ļoti tuvu tagad bija vārtu gūmam Igors. Precīzām piespēlēm pēc kārtas, tīpaši, ja tās piespēles ir uz priekšu. Tagad Savaļnieks sitiens tukšos vārtos, viens pats bija atstāts Riga FC spēlētājs un rezultāts ir atklāts, un tas ar neviens cits kā Werners Apiņš. Robertam Savaļniekam tā ir 4. rezultīvā piespēles šo sezonu. Šajā rādītājā viņš kļūst par vienu no labākajiem. Skatāmies, līdzjūtēji nav sevišķi priecīgi. Protams, vairums tribīnēs atbalsta Rīgas futbola skolu šodien, bet arī Riga FC pamazām parādās piekritēji, līdzjūtēji. Arī komanda aktīvi pie tā strādā. Skatāmies, Oļegs Laizāns dod piespēli Robertam Savaļniekam, un tās centrē un vienu pašu bija atstājuši Werneru Apiņu. Werners Apiņš nav tas spēlētājs, kuru ir jāatstāja vienu pašu pretinieku sodlaukumā, un Riga FC atklāja rezultātu. Tur, ja Apiņš netiktu pie bumbas, tur arī Sergejs Vorobjovs bija klāt. Redzam, kā reaģē uz šo epizodu Dmitrijs Hamuha. Kā no malas arī runājot ar Dmitriju Hamuhu, likās, ka tāds visnotaļ viņš ir. Marko Regžam ir 1 spēle, Aleksam Regžam ir 3. Tagad sitiens no Roberta Savaļnieka. Tur ļoti laba pozīcija bija ieņēmis. Germans bija pavisam citas organizācijas. Tagad Vorobjovs piespēle sodlaukumā un sitiens tieši virsū Germanam Maliņam. Oļegs Laizāns bija tas, kurš varēja bumba Rīgas futbola skolas sodlaukumā. Piespēle uz tālo malu. Tur ir jābūt Timofejevam. Timofejevs un Maliņš vēlreiz, kas par epizodi. Tagad Vorobjovs bija tas, kas sita, bet pirms tam Šeļinkovs, man liekas. Laba piespēle. Kas būs tālāk? Sitiens pa vārtiem. Reālākā iespēja gūt vārtus un Ensaņē šoreiz sita ar galvu. Varam saskaitīt leģionārus, Litovka, Kamara, Jāževs, Šeļinkovs un tagad sitiens pa vārtiem un Litovka. Un vēl viens sitiens 1-1. Haus, panika Riga FC komandas sodlaukumā un Raivis Andris Jurkovskis gūst savus 4. vārtus. Šajā sezonā kļūst viņš par komandas labāko vārtu guvēju. Principā nostiprinās viņš kā komandas labākais vārtu guvējs un panāk viņš Sergeju Vorobjovu gūto vārtu ziņā. 4. vārti viņam un rezultāts 1-1. Nikita Kaļiņins sita pa vārtiem, tagad tur Hausiņš un bumba atlec. Ļoti veiksmīgi atlec bumba pie Raivija Andreja Jurkovska no 2 Riga FC komandas spēlētājiem. Skatāmies šeit gan Laizāns mēģināja izsist bumbu ārā, gan Petersons. Bet jāuzsveic, ka tur arī komandas aizsargs labi pacīnījās par bumbu. Tas bija Viečislavs Isājevs. Un domājams, ka Viečislavs Isājevs varētu pierakstīt rezultīvu piespēli. Ja nebūtu viņš tur, tad varbūt arī tiktu galā ar šo bumbu, ar šo epizodi Rīgas futbola komandas spēlētāji. Jā, uzvar, protams, savstarpējā spēlē, kas notiks tepat Latvijā. Centrējums un šeit priekšā vārtiem bija neviens. Irma Lājavs.
Un sitiens ļoti labs sitiens, un Igor Šļitovka glābs savu komandu. Vai arī tomēr kaut kas notiksies pēdējās sekundēs? Sitiens, bloķēts sitiens. Kņaģevs bloķēs sitienu vai ļaus Golubevs izpildīt šo stūrstienu? Neļaus. Neapmierināts, protams, Darjus Kozabovičs, bet šī spēle ir noslēgusies krīt gar zemi puse no abu komandas spēlētājiem. Ļoti nogurdinoša spēle, ļoti saspringta, bet beidzas viņā ar kaujiniecisku neizšķirtu 1-1.